Latvijas Olimpiskās komitejas prezidents Žoržs Tikmers paziņojis par atkāpšanos no amata. Tas noticis pēc izskanējušiem pārmetumiem par iespējamu interešu konfliktu. Savu lēmumu viņš pamato ar vēlmi pasargāt gan sportistus, gan ģimeni no nepamatotiem apvainojumiem. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Jau aprīlī izplatījās ziņas par iespējamu interešu konfliktu ar komitejas piegādātājiem un tai uzticētajiem olimpiskajiem centriem. Kolēģi no Latvijas televīzijas sporta ziņu redakcijas ziņoja par vairākiem uzņēmumiem, kuri sadarbojušies ar Latvijas olimpisko komiteju, un šo uzņēmumu līdzīpašnieces ir Tikmera bijusī sieva Gita Ducmane un tagadējā dzīvesbiedre Inese Celmiņa. Šodien Tikmers paziņojas par komitejas prezidenta krēsla pamešanu. Publiskajā paziņojumā viņš norāda, ka tiek prasmīgi organizētas puspatiesībās balstītas runas un izteiktas aizdomas. Un savu lēmumu viņš pieņēmis, lai pasargātu Latvijas sportistus un arī savu ģimeni no aizkulišu intrigām un nepamatotiem apvainojumiem. Interviju Latvijas televīzijai viņš atteica, bet rakstiskā atbildē piemin arī ģimenes locekļu iesaistīšanu. Viņš raksta. Jebkurā gadījumā kļūda tā ir. Esmu to pieļāvis un nevairos no atbildības. Vēlos uzsvērt, ka te nav runas par to, ka būtu notikušas kādas darbības ar Latvijas Olimpiskās komitejas vai citu sportam domātu finansējumu. Viņš arī piemin, ka ģimenes locekļu dalība lielākajā daļā no šīm kapitāla sabiedrībām tika izbeigta 2019. Gadā, un informācija par uzņēmumiem bijusi publiski pieejama. Tikmēr atkāpšanos no amata atbalstījuši vairāk sporta nozarē strādājošo. Tostarp publiski to aicināja darīt Latvijas basketbola savienības prezidents Raimonds Vējonis. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.